Re, viss ēters ir te! Vakar Saeimas deputāti noraidīja Latvijas reģionu apvienības iniciatīvu paredzēt specifiskus sodus amatpersonām, ja tās finansē terorismu vai atmazgā naudu. Šis likumprojekts raisīs gana plašas domstarpības parlamentāriešu vidū, to skaidrot lūksim iniciatīvas autoriem. Mums studijā pievienojas Latvijas reģionu apvienības līderis Mārtiņš Bondars. Labrīt! Labrīt! Rosinājāt par terorismu finansēšanu valsts amatpersonai piespriest cietumu no 18 līdz 20 gadiem, par naudas atmazgāšanu no 5 līdz 15 gadiem, ar iespēju arī konfiscēt mantu un aizliegt ieņemt noteiktu samatus uz laiku. Kāpēc vēlējāties krimināla likumā valsts amatpersonas un to atbildību izdalīt atsevišķi? Nu, te jāsāk ar to, ka valsts amatpersonām kopumā, jebkurā Latvijas tautsaimniecības nozarē atbildība, ir pat mazāka nekā ierindas iedzīvotājiem. Un tā nav normāla situācija. Piemēram, kredīti iestāžu likumā šobrīd ir grozījumi par to, ka ierindas bankas darbiniekam varētu būt soda naudu par piedalīšanos naudas atmazgāšanā 5 miljonu līdz 5 miljonu eiro apmērā. Savukārt par amatpersonām vispār nav nekāda runa. Un tā nav normāla situācija. Ar šo iniciatīvu mēs faktiski vēlējāmies uzsākt debats par to, kāda ir amatpersona atbildība. Bet vai likums jo tas, kas šobrīd Latvijā ir noticis, ja, ir notikusi ilgstoša, liela apjoma naudas atmazgāšana. Vai tas ir bijis iespējams bez amatpersonu iesaistas? Un ja amatpersonām neparedzēt papildus sodus, vēl lielāks nekā privātpersonām, jo viņas atrodas privileģētā stāvoklī, tad pēc būtības tā ir tāda papīra tikai smērēšana. Bet ja amatpersona tiek pieķerta un viņa vaina tiek pierādīti, tad vai tad viņu netiesā kā parastu privātpersonu? Nu, tas būtu nenormāli, ja tā tas notikt, jo amatpersona atrodas ekskluzīvā situācijā. Amatpersonai normālās valstīs ir daudz bargāk soda nekā ierindas pilsonim. Varbūt šī iniciatīva ir tapusi bažījoties par kādu konkrētu amatpersonu iesaistu naudas atmazgāšanā vai terorismu finansēšanā, varbūt jums ir informācija. Nē, kā jau es jums teicu, tad Latvijā ir ilgstoši notikusi naudas atmazgāšana lielos apmēros. Un runājot ar industrijas pārstāvjiem, nu viņi ļoti skaidri norāda, ka tas nav bijis iespējams bez amatpersonu iesaistas. Kuras amatpersonas? Nu, par tām labāk varbūt televīzijā nerunāt, ja vien iemesla dēļ, ka tad iznāks, ka kāds atkal versīsies tiesā un teiks, ka netiek ka tiek apmelots un netiek pierādījumi likt galdā, tātad ir skaidrs. Bet jūs varētu nosaukt? Es varētu nosaukt, un man ir diezgan skaidrs zināms, kur cilvēki ir tie, kuri zināmā mērā ir veicinājuši, pievēruši acis uz tiem procesiem, kur notikuši Latvijā. Vai jūs esat vērsies atbildīgajās iestādēs, ja jums ir šī informācija? Zināt, es esmu vērsies atbildīgās iestādēs par citiem jautājumiem, un tā vietā, lai saņemtu izmeklējošu darbību, es esmu saņēmis atrakstīšanos. Bet par šiem konkrētajiem? Man nav uzticība tām izmeklējošām iestādēm, kurās es varētu vērsties, lai šos jautājumus izmeklētu. Nu, jums vienreiz atsaka, bet varbūt jāpamēģina vēlreiz. Zināt, tas, kas notiek šobrīd, tiesību sargājošās institūcijās, nav iepriecinoši Latvijai. Patiešām nav iepriecinoši Latvijai. Un tāpēc arī no vienas puses notiek šī te vakar tik izveidot izmeklēšanas komisija, lai parlamentārā līmenī mēs runātu par jautājumiem, ar kuriem netiek galā valdība. Un te jau mēs sākam vai no valsts ieņēmuma dienesta vai citām institūcijām, kuras Latvijā šobrīd nepilda savas funkcijas. Un atnāk tikai premjers vai iepriekšējie trīs premjeri un tikai saka, viss ir valstī kārtībā. Bet tā milzīgā korupcija, nepavēlti, Eiropas parlamenta pasūtītā pētījumā, ja valstī ir zaudējumi līdz 5 miljardiem gadā, tā ir ļoti nopietna summa. Bet tā jūs kā tautas kalps šobrīd studijā publiski paziņojat par šādiem gadījumiem, vai tas tomēr neuzliek arī jums par pienākumu, tad tiešām vērsties vēlreiz tiesības sargājošās? Man tas uzliek par pienākumu cīnīties par varu. Un tad, kad nonāk pie varas, tad arī mainīt šo situāciju. Jo zināmā mērā šobrīd vēršoties ar dažādiem iesniegumiem tiesības sargājošās institūcijās un dažādās, tas nav tikai vienā, bet dažādās, vai no es vai mani kolēģi, ja, nav bijusi pozitīva virzība. Un ko jūs domājat, tie cilvēki, kur atnes informāciju, viņiem bail nav? Viņiem ir bail. Man nav bail, tāpēc ka man, paldies Dievam, sargā gan satversmi, gan arī tiesības sargājošās institūcijas. Bet ierindas pilsoni nesargā. Un tā ir milzīga atšķirība.
Saima gan jūsu rosinātos likuma grozījumus noraidīja vakar, un jums arī izvērtās visai spraiga diskusija sociālajos tīklos ar vienotības deputātu Andreju Judinu. Judins saka, ka jūsu ideja, jūs teicāt, paredz palielināt sodus, bet viņš saka, paredz pat samazināt maksimālo sodu. Šobrīd, piemēram, par terorisma finansēšanu var piespriest pat mūža ieslodzījumu. Jūs piedāvājat maksimālo termiņu 20 gadus. Kas ir šīs nesaprašanās pamatā? Ko Judina kungam, tātad mums ir debats divos dažādās plaknēs. Ja? Judina kungs debatē juridiskā plaknē, un es debatēju politiskā plaknē. Un Judina kungam noteikti ir taisnība juridiskajā sadaļā. Ja? Ja mēs runājam par politisko, tad, protams, tas jautājums ir tā, cik amatpersonas un vispār cik indivīdi ir notiesāt Latvijā par šiem te nodarījumiem. Un tā atbilde ir nulle. Tas kopējais apjoms, kas ir izgājis caur Latvijas finanšu sistēmu, ir milzīgs. Un jāsaprot, kāpēc ir tāda uzmanība pievērsta Latvijai. Kāpēc nebija juridiski kvalitatīva šī iniciatīva? Tātad jautājums ir par politisku debati, šeit ir runa, vai par juridisku noslīpēšanu. Juridiski vajadzētu būt noslīpētam šim te priekšlikumam pēdējā lasījumā, vai ne? Kā iniciatīva, kā politiska iniciatīva, tā var iet komisijā, lai tiktu debatēts par problēmas būtību. Bet ja tiek noraidīt vispār debati par problēmas būtību, tā ir milzīga problēma. Bet varbūt tad jums nepieciešams iesniegt vēlreiz šo iniciatīvu tikai juridiski korekti? Zināt, mēs varam sniegt dažādas iniciatīvas, un mēs to esam darījuši. Vai nu tas ir piemēram, par to pašu transportlīdzekļu nodevu, vai par citiem jautājumiem, ja, ir koalīcijas buldozers, kas vienkārši brauc pāri jebkuriem jautājumiem un ignorē jebkādas citas veselā saprāta iedīgļus. Šī te jaunizveidotā parlamentārās izmeklēšanas komisija, kāds būs šīs komisijas darbības, nu tā teikt, pievienotā vērtība, ko konkrēti cerat, jūs partijai atbalstīs šīs te komisijas izveidi, ka tā panāks? Nu, pirmkārt, mana lielākā cerība ir tā, ka šī komisija spēs publiskot tos jautājumus, kur šobrīd it kā ir valdības dienas kārtībā, bet tiek paslaucīti zem tepiķa. Nu, kaut vai pa to pašu valsts ieņēmumu dienestu. Mēs redzam, ka ir pietiekoši nopietni. Vai tad ir paslaucīti? Protams, ka ir paslaucīti. Nu, saprotiet, ja jūs atklājat tik liela mēroga problemātisku laukumu valsts ieņēmumu dienestā un vispār nemainat vadību, tad man interesē, kam jānotiek valsts ieņēmumu dienestā, lai vadību tiktu nomainīta. Kādiem notikumiem ir jānotiek? Kam būtu jānotiek valsts ieņēmumu dienestā, lai nomainītu valsts ieņēmumu vadību? Bet vai jāmaina? Jāmaina ir visa vadība. Te nav runa par vienu personu. Un te nav runa vai pierādīt vainu vai nepierādīt. Esošā vadība simbolizē to lietu kārtību, kur tika atklāta jūsu kolēģu raidījumos. Bet jūs taču labi zinat, Bondarkungs, ka mūsu likuma neļauj cilvēkus atlaist no darba, ja nav pierādīta vaina. Vai valdība ir nākusi uz parlamentu un lūgusi izmainīt likumus, lai varētu nomainīt vadību? Nu nav. Valdība ir nākusi vienīgais par knābu, lai atlaist jūtu strīķi par valsts ieņēmumu dienestu. Neviens no valdības locekļiem, ne finanšu ministri, ne valdības vadītājs ir atnācis un teica, zinat, mums neļauj likums atlaist vadību. Nu nē. Un tad labāk atlaist vadību, tiesāties ar to vadību 3 gadus, samaksāt sodu naudas, ielikt citu vadību un valstī ir kārtība. Bet tad tā komisija šobrīd nāks ar to gala ziņojumu pēc darba beigām un tad viss mainīsies? Nu, redzēt, kas ir noticis. Nu, piemēram, Islandē cilvēki uzzina par to, ka premjerministrs ir Panamā saķēpājies, vai ne? Iziet ielās. Ja, un faktiski premjeram jāatkāpjas. Nu, es ceru, ka Latvijā vienā brīdī cilvēki būs gatavi protestēt pret to, kas notiek valsts institūcijās un vērtēt pie varas esošo rīcību. Un to nevar izdarīt citādāk kā publiskojot to lietu stāvokli, kas šobrīd notiek vai no valsts ieņēmuma dienestā, vai no iekšlietu ministrijā, vai no tieslietu ministrijā. Komisijai būs pieeja šai aizkulišu informācijai? Es ļoti ceru, ka komisija to darīs, bet mēs jau redzam pēc vakardienas, ka pie varas esošie visādā veidā mēģina to torpedēt. Jo pirmkārt, normāli būtu, ka komisija strādātu vismaz vienu gadu, nu, ka būtu kaut kāds laiks komisijai darboties. Normāli būtu, ka šajā komisijā būtu vismaz divi pārstāvi no katras politiskā spēka. Pie varas esošie piedāvāja vienu un tā arī nobalsoja par vienu. Un faktiski, kas tagad sanāk? Tagad vasaras mēnešos, kad amatpersonas ies atvaļinājumos, nu, tad komisijai būs lielais darba laiks. Nu, man interesē, protams, cik produktīvi varēs komisija strādāt. Pats neticat tam, ka varēs produktīvi strādāt? Tas ir, zinām, tiek likt zinām šķēršļi šai darbībai. Kas no jūs partijas būs komisijā?
Gala lēmums nav pieņemts, bet ja būtu divi cilvēki, tad noteikti būtu divi deputāti, tad noteikti būtu Jānis Ruks un Inga Bite. Tagad es domāju, ka viens no šiem, es domāju, vai nu Inga Bite, vai nu Jānis Ruks, nu redzēsim. Tas ir frakcijas lēmums. Es domāju, pirmdien vai trešdien mēs par to lemsim. Un vēl noteikti ir jāpiemin arī tas, ka Eiropas komisija tātad paziņojas par plāniem pārskatīt Eiropas Savienības patvērumu noteikumus. Un viena no tām iniciatīvām ir atkal šis ierosinājums, kas jau ir izskanējis iepriekš, ieviest obligātās bēgļu pārdales kvotas. Kā Latvijai būtu jārīkojas šajā situācijā? Iepriekš jūs esat teicis, ka Latvijai jāpilda savas uzņemtās saistības. Ko mēs darām tālāk, kādai jābūt valsts pozīcijai? Nē, nu, te pirmkārt jāmin tas, ka valsts premjerministrs, tā kā viņš bija vēl kandidāts, viņš bija tādā ļoti cietā Nacionālās apvienības pozīcijā. Nevienu bēgli, nevienu vairāk, neko. Un tagad jau mēs redzam, kā premjerministrs pabraukājot uz Briseli ļoti tā mērtiecīgi mīkstina šo te pozīciju. Tātad acīm redzot, Briselē kaut kas notiek. Nu, būtu labi, ja šis premjerministrs pārtrauktu tās iepriekšējās tradīcijas, kad premjers nerunā ar parlamentu. Kas tad īsti Briselē noticis? Man, piemēram, nav informācija, tieši informācija, kas tad tur tajā Eiropas padomē noticis. Man ļoti gribētos zināt, ja kādas saistības tā premjeras valsts vārdā ir uzņēmies, vai kādas saistības mums būs jāpild. Iepriekšējā premjerministra arī klusē, un tā vienā brīdī sāk saukt tikai cipars. Katru mēnesi tie cipari aug. Kas tagad notiks? Es nezinu.